Viens likums, viena taisnība visiem, kas, manuprāt, patreiz Latvijā tomēr strādā. Viens likums visiem, vienas tiesības visiem un viena taisnība visiem. Vēlēšanas ir viens no tiem instrumentiem, kas tautai ir brīdināt politiķus. Mēs neesam akli, mēs neesam kurvi, mēs tomēr vērojam, kas notiek. Nu, nebaidieties, es paņēmu savu čemodānu un 65. gados atbraucu uz Latviju. Nu, jūs, kas esat jaunāki, kuriem kaut kas ir, nu, brauciet visi šurp, celsim kopā to Latviju, kādu mēs viņu gribam redzēt. Tā ka nekas nav zaudēts, viss ir tikai rītdienā uz priekš mūsu rokās. Diskusijas ir tas, kas attīsta valsti un attīsta politiku, tikai savstarpēji apmainoties domām, rodās jaunas domas, jaunas sinerģijas, jaunas idejas. Jo pour ceux qui chantent couplets les filles au début, tiešām sēdūk malei. Šie cilvēki ir zelta fonds Latvijas valstī. Minhenē ir pirms dažiem gadiem izveidotā Latviešu kultūras biedrība Namejs. Liela daļa no viņiem tā vai citādi atgriezīsies. Mani abi brāļi ir atgriezušies Latvijā, mans jaunākais brālis pagājušajā gadā. Un atnesīs jaunas vēsmas, atkal attīstīs valsti ar to pieredzi, kas ir nākusi no citām valstīm. Mēs esam izauguši ļoti, mēs esam pārkāpuši sev pāri patiesībā. Kraujumā līdīs vizi, lai neaizmetat galotni, vizināji, vizināji. Ja jūs šos vēlētāji, dārgie tautieši, šo palaižiet garām, tad nesūdzieties vēlāk, kad viss iet greizi. Sveiki, mani sauc Zanis Titovs, mēs esam manā YouTube kanālā Titova laboratorija. Man ir prieks par to, ka vien vairāk un vairāk pievienojās cilvēki, kas parakstās manu kanālu. Man par to ir liels prieks arī tas, ka jūs skatāties mani. Tas nozīmē, ka droši vien jūs interesē tas, ko es saku. Savukārt šodien es gribēju parunāt par vēlēšanām. Vēlēšanas tuvojās un līdz ar to šo tēmu es gan nevaru, gan negribu apiet. Gribu uzreiz pateikt un paskaidrot, ka es ne ar vienu partiju profesionāli nedarbojos, nesadarbojos. Man nav algots darbs ne ar vienu partiju, līdz ar to priekšvēlēšanas kampaņās es nepiedalos. Bet runāt un domāt par šo tēmu es gribu, un man liekas, tas ir ļoti svarīgi. Ir skaidrs, ka valsts nākotne vienmēr būs atkarīga no vēlēšanām, kā mēs attīstīsimies tā vai citādi. Negribu slēpt arī to, par ko es pats balsošu. Es neuzskatu to par slēpjamu lietu un kaunē, vai tur jākaunās, vai ne. Līdz ar to es gribu pateikt, ka es balsošu par attīstībai par partiju Zemgales reģionā, par Andri Lielo. Vaši argumenti o tom, kak mnogo dal Sovietskij Sajuz nezavisimim trem pribaltijskim stranam posle ih okupacijai, zvučit priblizitelno tak. Девушка была красива, я ее изнасиловал, но потом какие я ей кольца дарил. Andris Lielais ir mans draugs jau no 89. vai 88. gada, vairāk nekā 30 gadi. Это невозможно вынести, невозможно нормальному человеку выдержать. Вы все делаете вид, как будто ничего не происходит. В это время погибают люди. 4,5 миллиона беженцев в Европе. Вы что, ничего не знаете? Я им открою глаза, читая Пушкина. Вы не выразили ни слова сочувствия и Языкова, жертвам и Тютчева. К людям, которые страдают. Bet tā ir kaut kādā brīdī dilēma starp to, re, kur tu var darīt, iet un paust to viedokli. Skatuvi ir liela, milzīga. Un tu arī dzird to atgrieznisko saiti, ka cilvēki sadzird, ko tu saki. No otras puses, tas vienalga ir Krievijas propagandas raidījums, vai ne? Un tad jautājums nedarīt neko, un viņš tāpat tur tāds būtu, vai tomēr iet un mēģināt nu šodien vienu, rīt divus, parīt varbūt 20 cilvēkus pārliecināt, vai ne? Nu, Nu, kā tu ar to, par nu, to domāji? Jā. Es ne tikai domāju, es pārliecināsies un varu liecināt, varu teikt, ka arī viens kaujas laukā ir karotājs. Tik. Я против того, что сейчас Россия творит в Украине. Это мы против. Категорически против. Мы это поняли. Категорически против. С 14 года. Я говорю про людей, с которыми я общаюсь. А вы здесь тянете пропаганду. Вы ответственны. Вот лично вы Стариков. А свои слова отвечайте, пожалуйста. Это вы разжигали. Это вы разжигаете 5 лет подряд. Я помню, когда вы приходили. Из своих нацистов, которые выходили. Что? Что? Да. Что? Ну попробуйте.
Давайте. Это вы попробуйте. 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 Viņi uzskata, ka Amerika tiklīdz pazaudēs tualetes papīru, vairs nevarēs karot, bet viņi māk dibenu noslaucīt ar pirkstu. Mm-hmm. Un to viņi uzskata nevis par zaudējumu, bet par ieguvumu. Tas nav tik vienkārši nostāties pret visiem, nostāties pret to pūli, kas ir tajā studijā vai kas ir arī ārpus studijas. Tas ir sarežģīti, tas ir svarīgi, un viņš arī ļoti bieži aizstāvēja Latviju tajos raidījumos arī pret latviešu vai Latvijas pārstāvjiem. Nastanet tot dzīn, kada liba gospodin Lielais prosto iskrenie pakājasa. Sandrs Lielais vienmēr ir bijis enerģisks revolucionārs, tā es viņu iepazinu, teiksim, 89. Gadā, kad mēs kopā ar viņu, viņš bija iniciators, mēs filmējām kaut kādas pasākumas, kas notika atmodas laikā, dziesmotās revolūcijas laikā, demonstrācijas un tā tālāk. Viņš bija tas cilvēks, kas nodrošināja saikni starp Latviju un Rietumiem. Viņš bija Maskavā, šad un tad viņš bija Rīgā. Viņš arī piedalījās citas starpā dažādās demonstrācijās arī kā žurnālists, un tas nav viegli. Teiksim, intervēt puspiedzējušos pulkvedi par tēmām, kas varbūt tajā brīdī ir asas. Скажите пару слов, пожалуйста. Пожалуйста, пожалуйста. Как вы относитесь к... Я отношусь, Советский Союз должен быть. Советский Союз. Как Не вы... какие-то пашнациональные квартиры вашей или нашей. Должен быть Советский Союз. Страна должна быть, государство должно быть. Ну, как вы считаете, если страна вот в критическом так, положении, как нам выходить? Вот так я это и считаю. Работать еще раз можно? Вот так, работать как? Надо. Правильно тебе мужики говорят, понимаешь? Работать надо. Как работать? Работай. Вот брось эту фигню и работай, возьми лопату и работай. Nu jā, lūk, protams, ka tagad ar šodienas acīm liekas, nu, ka viņš varētu būt asāks vai drošāks vai kā. Tas nav tā. Tajā brīdī mēs visi riskējām, mēs nezinājām, ar ko tas viss beigsies. Mēs darījām to, ko uzskatījām par vajadzīgu, neskatoties uz kaut kādām sakām, kas varēja būt gan VDK toreiz vēl strādā, gan visas partijas un padomu savienība eksistē kā stipra valsts. Tas bija tikai bez armijas. Bez armijas! Nu, mēs nužno būdīm mēsti, rukavu obliku, tada būdīt mīr. Bez armijas mīra sečās nemožet būt. Pačemu? A patomu, šta mē neadni na planēte. Там нечего говорить. Это так, я русский, мне стыдно, как мой народ осквернил вот эту маленькую страну, растоптав ее присутствием своими официальными силами в мирное время. Это оскорбление. Народ не может миллионно сопротивляться такому натиску и наглости. Мне стыдно за мой народ. Tas, ko viņš nodrošināja, bija saikne caur Maskavu ar Rietumiem, jo tajā brīdī tikai caur Maskavu varēja izplatīt informāciju uz Rietumiem.
savukārt mehānismas, kādā veidā mēs to darām, tas bija interesants laiks. Tas, protams, bija tāds, jaunības maksimālisms un revolucionārs laiks, kad mēs filmējām visu, ko vien varējām. Visas demonstrācijas, Rubika arestu mēs filmējām. Un tā sadarbība ar Andri bija tā vienkārši. Viņš bija Maskavā, mēs bijām Rīgā, mēs zvanījām viņam, teicām, rītā tur ir tāds un tāds pasākums, vai tevi interesē. Viņš gāja uz rietumu sabiedrībām un teica, tur Latvijā noteiks tas un tas, jūs rītā ņemsiet to vai šito materiālu. Un pierunāja tās sabiedrības to ņemt, maksāt citstarpā par to naudu. Un mehānisms bija tāds arī interesants. Mēs filmējām pa dienu, tad skrējām uz vakara vilcienu, kas brauc uz Maskavu, devām pavadonēm tur 3-5 rubļus vienalga, lai viņi paņem to kaseti, viņas veda to kaseti, un no rīta Andris bija pretī vilcienam un saģēja to kaseti, skrēja uz rietumu to sabiedrību, kādu toreiz bija tur, kāda gadījās, ar ko tika sarunāts vai BBC vai kā savādāk. Un tas materiāls jau nākošajā dienā bija Rietumu televīzijas kanālos, un Rietumu sabiedrība redzēja to, kas notiek 14. jūnijā vai 23. augustā, vai Tautas fronts, kāds no mītiņiem vai neatkarības kustības mītiņiem. Tas bija ļoti tiešām svarīgi, jo, protams, ka vizuālais materiāls ir sevišķi tie lielie tautas pasākumi, viņi ir aizkustinoši, viņi aizkustinā arī Rietumu sabiedrību. Maskavā bija Rietumu lielās stacijas, lielās raidas sabiedrības, tur bija BBC, visi pārējie. Viņš nogādāja mūsu viņa filmētos materiālus uz Maskavu, un tur deva Rietumu kompānijām, un Rietumu kompānijas rādīja šīs demonstrācijas un dziesmoto revolūciju gan Latvijā, Igaunijā, Lietuvā saviem skatītājiem. Ar šodienu sacījumu tas varbūt šķiet savādāk, bet toreiz nebija ne interneta, ne Padomju Savienība bija slēgtas teritorija, viņi toreiz bija līdzīgi kā Ziemeļkoreja. Vizuālie kadri rietumos nenonāca vai nonāca tikai to, ko taisīja programma Brieme un tā tālāk. Ja? Tad, šie kadri, ko mēs piedāvājām Rietumu sabiedrībā un Rietumu televīzijas kompānijām, tie parādīja īstenību, un cilvēki redzēja, ka tiešām Latvija, Igaunija, Lietuva miermīlīgi dziesmotu revolūciju to dara. Un tas, protams, aizkustināja miljonus cilvēkus pasaulē. Nevelti tajā laikā Latvija, Igaunija, Lietuva bija pasaules uzmanības centrā, un pasaules uzmanības centrā viņi bija tieši vizuālo kadru dēļ, kas tika nogādāti gan ar Andri lielo palīdzību, gan ar dažiem citiem cilvēkiem. Protams, ka cilvēki bija daudz, kas to piedāvāja un darīja, un tas ir nenovērtējami. Katram no mums ir tikai viena dzīve un viena dzīvība, bet mums visiem kopā, tiem, kas sirsnīgi vēlās, lai mūžam dzīvo Latviju, ir jāsargā tautas veselība, tautas dzīvība. Kādos apstākļos mēs varam garantēt šo dārgumu, uzturēšanu un saglabāšanu? Atbildi ir viena, tikai neatkarīgā Latvijas valstī. Un tāpēc mēs skaidrā Latvijas valodā saucam neatkarību!
neatkarību. Tas ir ļoti liels ieguldījums tieši sabiedrības, pasaules sabiedrības intereses izraisīšanu. Jo īstenībā, nu, ja tā padomā, Latvija, Lietuva, Igaunija priekš pasaules ir ļoti maza daļiņa. Ja, tur pāris miljonu cilvēku tas nevienu neinteresē, bet tas, kā mēs cīnījāmies par savu neatkarību, tas aizkustināja visu pasauli, un tas palīdzēja mums atgūt neatkarību. Tā kā tur ir mūsu ieguldījums un visu mūsu ieguldījums. Protams, gan to cilvēku, kas piedalījās demonstrācijās, gan to cilvēku, kas to informāciju izplatīja, jo bieži vien informācijas izplatīšana ir svarīgāka par pašu notikumu. Ja notiek notikums un to neviens neredz un nezin, tad arī tam notikumam ir maza nozīme. Es 91. Gadā no Jūra Podnieka rokām no Viļņas saņēmu kaseti, kuru Saša Demčenko bija Viļņā nofilmējis, kad šāva pāri galvām un sita iesit Sašam tā pa muguru, ka viņš kļuva invalīds. Bet viņš atdeva to kaseti Jurim. Nu, tikai tāpēc, ka toreiz informācija aizgāja pasaulē. Latvijas televīzijas vecākais tehniks man zīmēja uz salvetes, kur Siguldas un kāda tur ceļa krustojumā ir rezerves punkts, kurā es tevi un deva man magnetofonu ar visiem vadiem, kur, ja mēs kritīsim, pieslēdzēm. Jā, es par viņu vēlēšu, un tas, ko es darīšu, un tas ir tas, ka es visus cilvēkus Zemgales sarakstā, attīstības par sarakstā izsvītrošu, un ielikšu krustiņu Andrim. Tas ir veids, ko es arī jūs varbūt aicinu vienalga pa kādu sarakstu izvēlēties pāris cilvēks, kas jums liekas interesanti, svarīgi, kurus jūs gribat panākt, lai viņi nonāk sēmā, un pārējos svītrot. Tā ir Latvijas vēlēšanas sistēma, kas ļauj mums visiem vēlētājiem ietekmēt tieši saimas sastāvu. Jo varbūt mums tā vai cita partija nepatīk vai nesevišķi patīk, bet tomēr mēs gribam to cilvēku ievēlēt, tad tas ir jādara. Un tas nav nekāds naida uzliesmojums pret pārējiem. Tas ir vienkārši veids, kādā var tikt ievēlēts tieši tas cilvēks, tieši to cilvēku, ko jūs gribat redzēt saimā. Tā kā es aicinu izmantot plusiņu un mīnus sistēmu Latvijas vēlēšanu sistēmā, lai panāktu, lai tie cilvēki, ko jūs gribat, lai viņi tiktu ievēlēt saimā, lai viņi arī tiktu ievēlēt. Savukārt, runājot par pašām vēlēšanām, man šķiet, ka viņas nebūs sevišķi interesantas. Es domāju, ka iznākums manā skatījumā ir diezgan skaidrs. Viņš būs apmēram tāds pats kā tagad. Es domāju, ka valdošā koalīcija nemainīsies un tie paši cilvēki vai tās pašas partijas būs pie varas arī pēc pāris mēnešiem. Varbūt citi cilvēki, jo, kā jau es teicu, plusiņu un mīnusiņu sistēma var daudz ko mainīt tieši cilvēku sastāvveidā. Savukārt par vēlēšanām un par partiju sistēmu, jā, nu, tur man ir bēdīgi un bažīgi, tāpēc, kad nu, ir pēdējās ziņas, piemēram, es lasīju, kad Latvijā partiju biedru, reģistrēto biedru skaits ir apmēram 26 tūkstoši, kas ir plus mīnus 1%, drusku vairāk pa 1%, kas ir ļoti maz. Un tas nozīmē, ka jo mazāk mēs piedalīmies aktīvi politikā, jo tas ir sliktāk priekš demokrātijas attīstības kā tādas. Piemēram, Igaunijā, Lietuvā ir pāri 4% iedzīvotāji ir reģistrēti partijās un Eiropas valstīs vēl vairāk. Un tas tā ir lieta, pie kā būtu ļoti nopietni jāstrādā. Tas, ja mēs runājam, pateiksim, par valsts finansējumu partijām, par ko es esmu bažīgs, es domāju, ka tas varbūt īsti nav pareizi. Ja mēs redzam, ka, teiksim, viena no lielākajām partijām KPLV pagājušajās saimas vēlēšanās saņem katru gadu 600 tūkstošus, bet partija ir izjukusi. Ja? Līdz ar to ir acīm redzam, ka pats partija finansējums īsti nestrādā. Es uzskatu, ka ja mēs maksājām partijām, kas ir iespējams, varbūt vajag, varbūt ne, bet nu, labi, pieņemsim, ka jā, tad šī nauda ir jāiegulda ideoloģijas attīstībā. Tas ir jāiegulda tādās lietās, lai partijas
diskutētu savā starpā, lai partijas biedri diskutētu savā starpā, lai partijas diskutētu ar tautu, lai viņi iesaistītu tautu. To var finansēt. Savukārt, izmantot valsts naudu partijas finansēšanai, lai finansētu partiju birojus vai partiju reklāmu kampaņas, man šķiet ir neiedzīgi un nepareizi. Šajās vēlēšanās, kas mani teiksim, izbrīna, ir tas, ka partijām, nevienai no partijām, varbūt tur kaut kādiem, bet man liekas, ka nevienai no partijām nav prezidenta kandidāti. Un prezidentu vēlēs pēc, nu tagad, teiksim, pēc gada, nākamgada vasarā jauna prezidenta. Vai tas būs vecais vai jaunais vienalga, bet tas, ka partijām nav sava prezidenta kandidāta uz vēlēšanām, ka viņi pasaka, mēs esam par to vai citu cilvēku, tas, manuprāt, nav pareizi un tas ir slikti. Un es domāju, ka vēlētājiem ir jāprasa partijām, kas ir jūsu prezidenta kandidāts. Prezidenta kandidāts, protams, kad ir visas saimas jautājums un līdz ar to neviena no partijām nevar garantēt, ka tieši viņu kandidāts būs, bet tas, ja partijas pasaka, kurš ir viņu prezidenta kandidāts, vai tas ir Levits, vai tas ir kāds cits, tas norāda uz vērtību sistēmu. Mēs redzam, tad, par ko šī partija ir tieši no vērtības sistēmas. Nu, jo pieļaut atkal, kad mums būs kaut kāds zooloģiskajā dārzā izvēlēts prezidents, tas nebūtu pareizi. Ļoti interesants notikums patreiz notiek Lielbritānijā. Pirms trim gadiem, kad no konservatīvo partijas vadītājas amata atkāpās toreizajā premjere Tereza Meja, Toriju partija par savu līderi no diviem finālistiem izvēlējās Borisu Džonsonu, nevis Džeremiju Huntu. Tagad Hunts ir izlēmis mēģināt otrais kļūt par Toriju partijas līderi. Džonsons aizgāja prom, un tagad tiek vēlēts jauns premjeres, bet premjeru nevēlē, kā izrādās Anglijas sistēma. Nevis viņi vēlē, teiksim, tauta vai partijas, partiju biedri. Tas cilvēks, kurš kļūs par partijas līderi, būs automātiski premjers. Līdz ar to šajā gadījumā tieši Lielbritānijas partiju biedri izvēlās premjeru. Tas rada partiju biedriem Anglijā lielu varu. Tas nozīmē, ka ir vērts stāties partijā, lai tu varētu lemt par nākamo premjeru. Tas ir, nu, tās ir lietas, kas mums jāmācās un kas ir jāiedarbina, lai panāktu to, lai cilvēki tiešām būtu partijās un lai viņiem būtu arī ietekme uz valsts dzīvi, caur partijas dzīvi. Lielbritānijā par premjeru kļūst parlamentā vairākumu iegūšās partijas vadītājs, tāpēc tieši par šo amatu arī ir sākusies sacensība. Parlamenta deputāti un vairāk kārt balsojot atsijā divus kandidātus, kuri tad tiek likti uz visas partijas balsošanu. Tas mums ir vienkārši jāiedibina. Neskatoties uz visu, protams, ka Latvijas valsts attīstās, demokrātija attīstās un politiskās partijas tā vai citādi attīstās. Mums ir mainījusies, protams, laiki, un ja mēs skatāmies, teiksim, pirmskara laiku, Umaņu laiku, kad svarīgi bija tiešām tēze, viens likums, viena taisnība visiem, kas, manuprāt, patreiz Latvijā tomēr strādā, tad mums ir ļoti daudz iespēju diskutēt, bet diskusiju klubiņi ir samazinājušies, viņi ir fragmentāri, vairs nav, kas ir labi, droši vien, nav vienas galvenās avīzes vai divu galveno avīzes, nav viens galvenais televīzijas kanāls un tā tālāk, bet tas tomēr arī cits starpā šķeļ mūsu, un tas ir dabisks process, diemžēl, bet mums ir jāsaprot, ka mums ir labā nozīmē jādomā par valsti. Un mēs varam savā starpā strīdēties, mēs varam savā starpā izplūkties, bet mēs nedrīkstam pazaudēt galveno. Un tas ir Latvijas valsts attīstība, Latvijas valsts neatkarība no visiem draudiem, kas mums tuvojās vai jau ir. Mums ir jāsaprot, ka tā ir nu, pārbaude vai izaicinājums mums visiem. Un šī ir lieta, ko mēs nekad nedrīkstam aizmirst. Mums jāsaprot, ka mēs visi esam vienota valsts, un mums tas ir pats svarīgākais, un nav svarīgi,
tas vai cits politiķis nonāk pie varas, piemēram, tas vai cits politiķis, kas mums varbūt nepatīk, bet jāsaprot arī tas, ka visas partijas šajās vēlēšanās vairāk vai mazāk ir par valsti. Un vienīgais veids, kādā attīstās valsts un valsts politika, protams, ir tikai savstarpējās diskusijas un sarunas. Tikai caur sarunām mēs saprotam viens otru, mēs, tā, kad mēs dzirdam jūs, ko jūs runājat, es ceru, ka jūs komentēsiet arī manas muļķīgās domas, un es varēšu ar jums komunicēt, tā kā es jūs aicinu komentēt un runāt ar mani, es mēģinu iespēju robežās atbildēt. Tikai diskusijas ir tas, kas attīsta valsti un attīsta politiku, tikai savstarpēji apmainoties domām rodās jaunas domas, jaunas sinerģijas, jaunas idejas. Sēžot vienam pašam mājās virtuvē, neko daudz neizdomās. Sarunas, diskusijas ir ļoti svarīgas. Neskatoties uz to, ka viņas tagad varbūt tiešām ir fragmentāras, ja, jo tiešām ir ļoti daudz to diskusiju klubiņu, bet viņi nav vienot. Tik un tā, jebkura diskusija attīsta domāšanu. Un tikai savstarpēji runājoties, jūs varat kaut ko jaunu izdomāt. Es gribētu teikt paldies visiem, kas mani skatās. Man tiešām ir liels prieks gan to, ka jūs skatāties, gan to, ka jūs parakstaties uz manu kanālu un viņš attīstās. Es tiešām labprāt jums atbildu uz komentāriem, ja jūs komentējat. Es aicinu jūs komentēt. Man tas arī ir interesanti, jo tikai tādā veidā es arī varu attīstīties un kaut kādā veidā jaunas domas gūt no jums. Tā kā paldies par to, ka jūs skatāties. Tiekamies pēc kādu laiku. Thank you.